tāda izglītība nav pat man. Ah, jā, paldies, paldies. Nu, saki, Robert, ko tev patīk darīt? Ah, nu, man labi parodas grāmatvedība, esmu ļoti labs ar cipariem. Nē, vispār, ko tev patīk darīt? Šonakt NASA plāno īstenot savu 126. Kosmosa pētīšanas misiju. Raķetes pacelšanās notiks tieši pusnaktī. Pacelšanos uz Birkla varēs redzēt visā Austruma Eiropā. Misijā šonakt. Atgādina, pacelšanās notiks tikai. Nu, es vienmēr esmu aizrāvies ar kosmosu un raķetēm. Tad kāpēc tu gribi strādāt pie manis? Kas tevi apturēja strādāt tajā jomā? Nezinu, kas man atturēja. Tu pieteicies? Tūlītē. Robert, tev viss labi? Jā, viss kārtībā, viss kārtībā. Nu, labi. Man patīk tavs CV. Un es tevi labprāt ņemtu par savu grāmatvedi. Vai tu vari sākt ar nākamo pirmdienu? Share them with